Re, viss ēters ir te! Bet pēc aptuveni 5 gadu ilga pētniecības darba, apzinot un apkopojot informāciju, filmējot un ieskaņojot mūziku, danči, ko latvieši dejojuši pirms daudziem desmitiem gadu un vēl senāk, tagad skatāmi un klausāmi vienu vietu internetā. Biedrība Danču krātuve, laidus klajā lielāko Latvijā dejojamo danču burtnīcu kolekciju e-formātā. Pirms 5 gadiem veidojot veltījumu Latvijai 100 danči simtgadai, nācās secināt, ka šis mantojums nemaz nav tā kārtīgi aprakstīts un iefilmēts. Tad arī radās ideja par danču krātuvi, apkopojot informāciju gan par cilvēkiem, kuri tos spēlējuši pēdējos 20-30 gadus, gan par pašiem dančiem, kādi un no kurienes tie ir. Danči Latvijā tiek dejoti diezgan plaši, un tos nevajadzētu jaukt ar skatuvisko daļu. Tas ir kaut kas cits. Un savukārt danču kultūra, tā ir tie danči, ko mūsu senči dejoja pirms 60-100 gadiem savās mājās, ballītēs un večerinkās, un pārsvarāties ir pāru dejas ar kaut kādu izdarību. Liela daļa no latviešu dančiem atrodas arhīvos, no ekspedīcijām, kas veikta 60. un 70. Gados. Šobrīd danču krātuvē publicētas 4 danču burtnīcas ar Zemgales, Kurzemes, Latgales un Malienas dančiem. Zemgales danči bija tā burtnīca, kuru mēs pēdējo gadu ļoti aktīvi strādājām, un tur, teiksim tā, 70-80% no dančiem ir celti no arhīviem, teiksim, un atjaunoti, un mēs gājām caur mēģinājumiem, muzikanti mēģināja, dejotāji dejo mēģināja. Praktiski mēs saprotam to, kad ir teicēja pieraksti, un jāteic tā, ka jāņem vērā, ka tā teicēja varētu būt gados, vai viņi neatcerās pilnībā gan tekstu vai to muzikālo frāzi katreiz nodzied savādāk. Un tad arī tas cilvēks, kas ir pierakstījis to teicēju, tur arī var būt savu mazliet interpretāciju, jo nu, katrs arī spolojies pēc sava stila, un arī tur ir vēl novirzis. Un jāteic tā, nu, tā restaurācija būtu, ka tas materiāls, kas ir pieejams, viņš tiek atdzīvināts. Projektā iesaistīsies arī folkloras kopa no Daugavpils. Tās vadītāji uzskata, projekts ir unikāls ne tikai Latvijā, bet arī ārvalstīs dzīvojošiem latviešiem. Par to, manuprāt, ir sapņots pēdējos 30 gados kopš atmodas laikiem, vairāk nekā 30 kopš atmodas laikiem, kā šos dančus vajadzētu pierakstīt, šos dančus vajadzētu sistematizēt. Un beidzot ir tik jauki to redzēt, kā veidojas sistēma, veidojas vieta internetā, katrs cilvēks var paskatīties. Jau janvārī plānots publicēt vēl 3 danču burtnīcas, kas vairāk piemērotas bērniem. Tad jau darbs turpināsies apzinot lībiešu, Vidzemes un Sēlijas danču mantojumu. Elīna Lapiņa, Reinis Žagariņš, RTV.